Izglītība, tāpat kā veselības aprūpe Latvijā, ir nozare, kur nemitīgi tiek runāts par reformām. Daļēji tās it kā notiek, bet apmierināto nav. Pēdējo nedēļu laikā daudz runāts par izglītības sistēmu ar uzsveru uz pedagogu atalgojumu, taču būtisks ir izglītības saturs un kvalitāte. Ko gaidīt tuvākā un tālākā nākotnē, noslēdzot rubriku Skola kā iespēja, šovakar apkopojas kolēģi Danuta Juste, kura man pievienojas studijā. Labvakar, Danuta, vārds tev. Labvakar, Laura. Labvakar, skatītāji. Par sasniedzamajiem plāniem izglītībā gana daudz apņemšanos arī valdības deklarācijā. Konkrētākā un jāsaka arī drosmīgākā no tām ir līdz 2030. Gadam Latvijai jābūt OECD PISA pētījuma rezultātos starp 10 līderiem pasaulē. Atgādināšu, ka jaunākie PISA pētījuma rezultāti par 15-gadīgu skolēnu zināšanām būs pieejami šā gada decembrī. Dati iegūti pērn pavasarī, un tajos noteikti būs secinājumi par attālināto mācību ietekmi. Tikmēr 2018. Gadā secināts, ka Latvijā ir daudz skolēnu ar vidējiem sasniegumiem, bet maz ar augstākiem sasniegumiem. Un lai iekļūtu desmitniekā, Latvijai nepieciešams lēciens par apmēram 20 pozīcijām 38 valstu konkurencē. Vai tas ir reāli sasniedzams mērķis, pārliecināta nav nozares ministra. Lūdzu video. Es teiktu, ka tas mērķis nav nereāls, bet viņš prasa ļoti tādu fokusētu darbu. Un tas paredz ļoti daudz pārmaiņas, gan darbā ar skolotājiem, gan skolu tīkla kārtošanu, gan materiālu sagatavošanā. Tas nav kaut kāds tāds viens vingrinājums, ko var izdarīt, un mēs tur nokļūsim. Esam jau nereiz vien stāstījuši, ka gan šajā, gan citos starptautiski atzītos pētījumos eksperti, kā satraucoši tendence Latvijā norāda skolēnu zināšanu plaisu starp pilsētu un lauku skolām. Mazināt šo plaisu, nodrošinot kvalitatīvu izglītību ikvienam bērnam neatkarīgi no dzīves vietas, plānots līdz ar skolu tīkla reorganizāciju. Tas nenozīmē vien skolu likvidāciju, kāda tiks atvērta arī no jauna. Minimālais skolēnu skaits klasēs, maksimālais attālums starp izglītības iestādēm. Tie ir vien daži no kritērijiem, kas lems skolu nākotni, bet plašāk neviens par to šobrīd nav gatavs runāt. Komentē Izglītības ministrijas darba grupas pārstāve. Es varētu jums šobrīd teikt vienus rādītājus, bet es nebrīdi nešaubos, ka varbūt, kad sarunas būs pabeigtas ar visām pašvaldībām, tie būs pavisam citi rādītāji. Un tādi, kas būs jēdzīgākie visām pašvaldībām. Šiem datiem vajadzētu būt zināmiem drīz 8. maijā, bet jau tagad ir skaidrs, ka runa ir par apmēram vēl desmitās daļas Latvijas skolu reorganizāciju vai slēgšanu. Vienlaikus runājot par skolu tīklu, ir arī kāds pozitīvs secinājums. Nav nepieciešamības pārskatīt esošo ģimnāziju un valsts ģimnāziju tīklu, kā arī profesionāls izglītības skolu tīklu, ja tajā pedagogu un izglītojamo proporcija ir 1:18. Bet kamēr ierēģi lauza galvu par nozares sakārtošanu, skolēni un arī viņu vecāki par eksāmeniem. Šogad 9. un 12. Klases pabeigs pirmie skolēni, kuri daļai mācījušies pēc jaunās pieejas izglītībā. Programma Skola 2030 ir daudz kritizēta īpaši no skolotāju puses, jo trūkst mācību materiālu un atbalsta pedagogiem. Šo skolēnu centralizēto eksāmenu rādītāji arī būs analīzes vērti. Katrā ziņā, lai nokārtotu eksāmenu, šogad jāiegūst vismaz 10%. Jā, tas ir divas reizes vairāk nekā pērn, un tomēr tas nevienam vien rada jautājumu, vai zināšanu latiņa nav pārāk zema. Atgādināšu, ko pauda bijušais izglītības ministrs Kārlis Šadurskis, kurš, starp citu, bija atbildīgs par nozari tieši jaunās mācību pieejas ieviešanas brīdī. Nu, tā ir vienkārši bērnu nākotnes bojāšana. Tā kā šie kvalitātes kritēriji ļoti svarīgi. Nu, ja mēs zinām, 10 baļu skalā mazākā sekmīgā atzīme 4, nu tad 40% būtu apakšējais slieksnis, nevis augšējais. Skolēnu īpatsvars ar augstiem un zemiem sasniegumiem centralizētajos eksāmenos, kā arī obligāto centralizēto eksāmenu indeks. Arī tie ir kritēriji, kas var ietekmēt skolu likteni. Ar to arī šovakar noslēdzam sižetu sēriju Skola kā iespēja, bet, protams, turpināsim sekot līdzi pārmaiņām izglītības nozarē, kurām jāveicina izglītības kvalitāte un labu skolu pieejamība bērniem, kā arī pilnas slodzes darbs un, protams, konkrētspējīgs atalgojums skolotājiem. Tik tālāk par aktualitātēm izglītībā.